apliecinājums, es domāju, pilnīgi noteikti šis ir nākamajām paudzēm. Kas gan to labāk varētu uzlabāt kā modes muzejs? Pirms gada 17. septembrī ne tikai Kulmīgā, bet daudzviet Latvijā ar aizturētu elpu sekoja līdzi UNESCO pasaules mantojuma komitejas balsojumam par Kuldīgas iekļaušanu pasaules mantojuma sarakstā. Atzīmējot gada jubileju Kuldīgas novada muzeja krājumam, tika nodots apliecinājums par šo valstiski nozīmīgo notikumu. Šis notikums noteikti būs pie tādiem, ka Kuldīga pirmo reizi tiek minēta rakstīta jau savotos 13. Gadsimtā, noteikti pie tādiem notikumiem, kā Kuldīgas iekļaušanu Hanzas Savienībā, Kuldīgas pilsētas tiesības piešķiršanas. Kuldīgas novada domas priekšsēdētāja atzina, ka šī gada laikā nav beidzies izglītošanās un izglītošanas darbs par kultūru vēsturisko mantojumu, paplašinājušās sadarbības iespējas ne tikai vietējā, bet arī starptautiskā līmenī. Ir neskaitāms vēstnieku vizītes bijušas tieši pie mums un principā visi ir izteikuši vēlmi sadarboties tālāk. Tomēr šī atpazīstamība viennozīmīga ir UNESCO tāda zīme. Tas ir turpinājums tam visam, kas ir bijis pirms tam. Tās ir ēku atjaunošanas programmas, tās ir ielu sakārtošanas, tie ir jauni parku attīstības projekti, tie ir jauni pētniecības sadarbības projekti. Lai analizētu, kāds pienesums ir turisma jomā, ar gadu vien ir par maz atzīst Kuldīgas turisma attīstības centrā, nepieciešams ilgāks laika nogrieznis. Pieaudzis ir dažādu valstu turisma operātoru un viedokļu līderu vizīšu skaits. Galvenokārt turisti ir no Lietuvas, Igaunijas, Vācijas, Skandināvijas valstīm. Sadarbībā ar Kurzemes kolēģiem tiek veidots jauns piedāvājums ārvalstīm. Mūsu viens no tādiem šobrīd mērķiem ir uzlikts Polijas tirgus, kas ir tūs, kas ir liels un kas ir tiešām, kā viņi paši arī atzīst Polijā, viņi ir ļoti interesēti mūsu virzienā skatīties. Kuldīgas suvenīru veikaliņā un tam līdzās esošajā dāvanu veikalā Kulde atzīst, ka turistu pieplūdums sezonas laikā esot liels, lielākoties no šejienes uz apmeklētāju mājām aizceļo magnētiņi, pastkartes, arī krūzītes un dzintari izstrādājumi. Šajos veikaliņās mēs esam tie, kas iesaka, kur paēst, kur doties, ko apskatīt. Mēs esam tā kā reizē vēsturnieki un infocentrs. Gide Indra Vilmane neslēp, ka nu ir vēl lielāka atbildība par savām zināšanām. Es jūtos slikti, ja kāds cilvēks ir pamanījis to, ko es līdz šim nezināju, un es nevaru to izskaidrot, kāpēc tā ir. Man patīk šīs ekskursijas. Tas nozīmē, ka es dabūšu rakties vēl dziļāk. Šobrīd tiek domāts arī par mūsdienīgu UNESCO telpas vai centra izveidi ar skaidrojošiem un izglītojošiem materiāliem gan vietējiem cilvēkiem, gan ciemiņiem. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.